Gandrīz. Nekādas vīzas uz gandrīz man nav. Lai likteņveiš cik mainīgs, es esmu pilnā mērā vainīgs pie visiem esošiem gandrīz. Jo nevar taču gandrīz piedzimt, un gandrīz izslieties vai limt, un gandrīz savā tautā iedzimt. Gandrīz tas nenozīmē dzimt. Ne pašā vārda uzradībā ir slēpts tā nolādātais posts, bet pusratā un pusdarbībā un pusbūšanas vaciļos. Nav svarīgi, ka katram izzust, kam netik drīz, kam visai drīz. Bet man lemt dzīvot ar to visu, uz kā nav uzrakstīts gandrīz. Man drīz kāds atkal pienāks klāt un teiks gandrīz. Es nopūtīšies, ka es nezinu, ne vīzu vai vīzu. Vispiecamāk nekāt. Es tikko lidoju uz neticamu satikšanos par putnu kļūt. Ja lido pliks, par naglu pārvērsties, es sienā dzīs. Kad viņa dzīvi paskatījās mani, es tevi esmu iemīlējusies gandrīz. Nu var jau ietiepīgi liekties, mazāk kungstēt, bet dzīves vētrā katram sagadīties var tik zemu liekties, ka visai tu paša pielīdz punkts. Es vienu mirku neaizversīšu, un tajā sevi asi, spilgti, pārāk. Pār mani dzīve noliecās. Tu tikko mani nenotīvi. Es atšukstēju nešpetno gandrīz. Un atkā izvērota sieviete to šausmu bērnu izplēsa no savas miesas ārā.